Zvaigžņu ceļojums ar Sprīdīti. Reiz bija kāds zēns, kuru sauca Sprīdītis. Viņš dzīvoja nelielā ciematā, Latvijas laukos, ieskautās skaistos mežos un ielajās. Sprīdītim ļoti patika klausīties stāstos par tālām zemēm un zvaigžņu noslēpumiem. Viņš vienmēr sapņoja par piedzīvojumiem un jaunu pasauļu atklāšanu. Vienu vakaru, kad debesis bija pilnas ar zvaigznēm, Sprīdītis sēdēja pie loga un skatījās augšup. Pēkšņi parādījās spilgta zvaigzne, kura krita tieši viņa priekšā, aiz sevis atstājot mirdzošu ceļu. Sprīdītis bija sajūsmā un devās ārā, lai apskatītu tuvāk šo zvaigzni. Pie meža maliņas viņš atrada mazu spīdīgu akmeni, kurš izskatījās pēc kritušas zvaigznes. Sprīdītis pacēla to un sajuta, ka akmens ir silts un kaut kā īpaši dzīvs. Pēkšņi viņš sajuta dīvainu vilkmi, kas cēla viņu gaisā. Sprīdītis pacēlās virs ciemata, virs mežiem un ezeriem, līdz viņš atradās plašajā zvaigžņu jūrā. Zvaigžņu vidū viņš satika mazo lācīti. Viņš bija vadonis šajā brīnumainajā ceļojumā. Mazais lācītis, zvaigznē mirdzošs lācītis, aicināja Sprīdīti doties kopā ar viņu, apskatīt visuma brīnumus. Pirmā zvaigzne, kuru viņi apciemoja, bija spoža un silta. Tur dzīvoja zvaigžņu putni, kuri dziedāja melodijas par tālām pasaulēm un pasaku mežiem. Sprīdītis klausījās, un viņa sirds piepildījās ar prieku un mieru. Tālāk viņa devās uz Mēness valstību. Tur viņa satika Mēness karalieni, kura bija daļa kā Mēness gaisma. Viņa stāstīja Sprīdītim par nakts radību dzīvi, kā tās dejo Mēness gaismā un rūpējas par sapņu dārziem, kuros aug sapņi visiem bērniem. No Mēness viņa lidoja uz saules lauku, kur saule izstarojās savās zeltenajās krāsās uz visām visuma pusēm. Saules dārzos Sprīdītis redzēja, kā mazi saules bērni pind siltumu un gaismu, lai nogādātu tos uz zemi. Pēc tam viņi apmeklēja zvaigžņu tiltu, kas savieno zvaigznes un planētas. Tur Sprīdītis redzēja, kā zvaigžņu elfi auda sudraba pavadienus, lai savienotu visuma dzīles un pasaules tālākās malas. Sprīdītis bija tik laimīgs un pārsteigts par visu, ko redzēja un dzirdēja. Mazais lācītis viņam atgādināja, ka arī viņam ir sava īpaša vieta šajā visumā, un ka pat vismazākais sapnis var izaugt par lielu piedzīvojumu. Kad bija pienācis laiks atgriezties, mazais lācītis pavadīja Sprīdīti atpakaļ līdz meža malai. Sprīdītis jutās pateicīgs par šo brīnumaino ceļojumu un iemiga. Sirds piepildīta ar mīlestību un prieku. No tās nakts Sprīdītis vienmēr skatījās debesīs ar smaidu, atceroties savu ceļojumu, zvaigžņu vidū un draudzību ar mazo lācīti. Beigas.